Izmisums, skumjas, asaras. Šovakar pie kongresu nama pilnīgi sveši cilvēki vienojas sērās. Nu, es esmu šeit, jo man ļoti sāp, jo man bail, jo man ļoti žēl. Kas tur ir noticis? Nu, tas, kas bija noticis jau sen, slepkavība. Es neko nevaru pateikt. Man ļoti žēl, man ļoti žēl. Viņš bija ļoti, ļoti labs cilvēks. Kad viņš brauca atpakaļ uz Krieviju, mēs ar sievu bijām viensprāts, ka to nevajadzēja darīt. Un domās mēs it kā gatavojāmies, kad ar viņu izrēķināsies, bet tomēr cerējām, ka tas nenotiks. Šis cilvēks bija tik brīvs un tik drosmīgs, ka šodien nevar neatnākt. Un es domāju, ka Krievija jau sen ir tumsā, bet tagad būs vēl tumsāki laiki, diemžēl. Starp atnākušajiem ir arī bijušais Latvijas Nacionālās pretošanās kustības dalībnieks un disidents Jānis Roškalns. Viņš savulaik par cīņu pret padomju režīmu notiesāts un izsūtīts uz Permas apgabalu. Es biju 7 reizes karceros. Navalnijas bija 27 reizes. Tas ir vispār neaptverami. Tad, kad es klausījos viņa intervijas un lasīju arī pēdējā laikā, viņš nekad nežēlojās, ka viņam ir smagi apstākļi. Visa viņa rūpe bija par to, lai Krievijā atjaunotu demokrātiju. Droši vien saviļņosies sabiedrība arī rietumu valstīs. Tas ir daudz pavēlu. Visus šos pēdējos gadus vajadzēja par Navalniju arī pacelt balsis visur un pieprasīt kategoriski atbrīvot viņu, jo viņi taču notiesāja pilnīgi pa neko. Marija ir no Krievijas, tagad dzīvo Rīgā. Viņa saka, šodien mirus arī cerība. Es nezinu, kā var justies. Tas ir milzu zaudējums. Mums atkal atņēma cerību. Taču gaisā virmo sajūta, ka nogalināt var cilvēku, bet ne ideju par demokrātiju, ko viņš aizstāvēja līdz pēdējam elpas vilcienam. Uz plakātiem rakstīts: nepadodieties. Aiki Insmārs Jurgensons, Latvijas televīzija.